Skolēni un viņu vecāki, arī skolu direktori šodien drudžaini turpināja gaidīt 9. Klašu centralizēto eksāmenu rezultātus. Līdz šim zināmi matemātikas un latviešu valodas rezultāti, bet angļu valodā tos vēl gaida. Pretēji iepriekš solītajiem valsts izglītības satura centri šodien vēl neiepazīstināja ar skolēnu vidējiem sniegumiem dažādos eksāmenos. Viennorādīja, ka lielākais izkritušo skaits bijis matemātikā. Kā eksaminētāji vērtē savu sniegumu, nespējot nodrošināt piekļuvu valsts pārbaudas darba rezultātiem, skaidroja Vita Anstrate. Tāpat kā daudzās skolās visā Latvijā, arī pamatskolā Rīdze vakar bija 9. Klašu izlaidums, taču tas izvērtās ne tā, kā bija iecerēts, jo solītos 9. Klašu eksāmenu rezultātu skolēni tā arī nesaņēma. Tos turpināja gaidīt līdz pat vēlam vakaram, bet nekā. Skolas direktore arī šodien visu dienu kā pielipusi pie datora klikšķina peli, bet bez rezultāta. Mums zvana vecāki interesējās, mēs nepārtraukt atbildam uz telefonu zvaniem, e-pastiem. Līdz šim ir pieejamas gan latviešu valodas, gan matemātikas centralizētā eksāmena rezultāti, bet gaidam angļu valodu. Šodien būs angļu valoda, mēs bijām cerējuši, ka būs jau no rīta, taču, diemžēl, servera traucējuma dēļ naktī nepabeidz pilnā apmērā šo datu augšuplādi. Sola valsts izglītības satura centrā. Tur eksāmenu rezultātus solīja jau vakar un šodien plašāk to analīzi, taču abi solījumi netika izpildīti. Skolēnu vidējo sniegumu šodien neatklāja. Gatavu pateikt vien to, ka visvairāk skolēnu izkrituši tieši matemātikas eksāmenā. Mēs esam informējuši skolas par kopā nenokārtotiem nedaudz vairāk kā 1000 eksāmeniem. Tātad tā varēja būt gan matemātika, gan latviešu valoda, gan svešu valoda, kas nav nokārtot. Mēs redzam, ka lielākā daļa nenokārtotu eksāmenu ir matemātikā. Sekmju izraksti 9. Klašu absolventiem vajadzīgi, lai tālāk pieteiktos uz vietu ģimnāzijās un vidusskolās. Un neziņa pirms svētku laikā pavisam nebija tas, ar ko skolas un audzēkņi būtu rēķinājušies. Turklāt problēmas ar dažādiem serveriem un eksāmenu norisi tiešsaistē. Šajā eksāmenu sesijā novērotas vairāk kārt, radot lielu stresu. Visu laiku tās problēmas, varbūt kādam atbildību būtu jāuzņemās. Es domāju, ka ministrija noteikti šo būtiski izvērtēs. Īpaši ņemot vērā kādas, tad šis ir radījis jukas pēdējo divu dienu laikā. Atgādināšu, ka centralizētie eksāmeni 9. Klasēm šogad bija pirmo reizi līdzinējo valsts pārbaudas darbu vietā, un tie organizēti ar mērķi gūt objektīvu pārskatu par skolēnu sniegumu un zināšanām visā valstī. Vita Anstrate, Denis Benke, Latvijas televīzija.